Šodien es jums pastāstīšu par diviem veidiem, kā saskatīt kaklsaites mezglu. Viens variants ir, kad mezgls ir vienādi malu trīsstūrītis, ja, tās paplašinās viņš būtu. Ja. Otrs veids, ka ir tāds pagarināts, kuru vairāk tā kā sauc par itāļu mezglu, un pirmo variantu tā kā vairāk nosacīt par britu mezglu. Nu, lūk, pirmais variants, kas varētu būt nosacīts augsts itāļu. Tātad šaurākā kaklsaites daļa līdz pāri piektajai pogai nedaudz, ja. Platāko malu liekam pāri šaurākajai, apmetam vienu cilpiņu, apmetam otru, kaklsaiti izvaram šeit cauri un izvaram cauri cilpiņu un sākam akurāti vilkt. Un te ir ļoti svarīgi skaisti savilkt, lai mezgls izveidotos skaists, ir skaisti jāsavelk mezgls. Un jāsāk arī paralēli veidot skaista faltīte. Lūk, kā tagad viņi izskatās, redziet, ja? Tieši. Un tagad mums sanāca vienkārši ļoti skaists kaklsaites mezgls. Otrs variants nosacīt britu. Sienās līdzīgi. Atkal liekās īsākais kaklsaites gals uz 5. podziņu. Atkal liekam pāri platāko malu. Šoreiz izvaram pa augšu. Pārliecam pa otro pusi apkārt. Pārliekam pāri šeit kakla daļai. Izveidojam skaistu tādu mezgliņu. Tas ir pamats, kas veidos mezglu. Liekam pāri. Un atkal izvelkam šeit ārā. Un izvelkam kaklsaites platāko galu šeit cauri. Un sākam veidot mezglu. Nedaudz savelkam viņu, lai viņš sāk veidot formu, pastiepjam nedaudz arī garumā, lai viņš paliek stingrāks, paliek arī mazāks. Ja? Un, redziet, pamazām jums tā forma sāk veidoties. Mazliet viņu vēl savilksim, te, redziet, un veidojās vienādi malu skaists trīsstūrītis. Ja? Un mums ir izveidots klasisks britu mezgls. Nu, un būtu labi, ja tas jums patiktu, un jūs saglabātu šos video sev. Gadījumā, ja ātri, steidzami vajag uzskatīt kaklsaites mezglu, jums ir paraugs. Paldies par uzmanību, uz tikšanos!